Tā, labdien, cienījamie kolēģi. Man tiešām arī ir prieks, ka mums šogad izdevās turpināt mūsu iesākto tradīciju, tātad norganizējot šo ikgadējo sarunu par cilvēktiesību aktualitātēm, par to, kā Eiropas publiskajā telpā, kādi jautājumi ir tikuši skatīti, kādā veidā un kādas ir šīs virzības. Un tāpat kā Mārtiņš, es arī gribu pateikt paldies gan Kristīnai Līceno un Ārlietu ministrijai, un arī, protams, Rīgas juridiskai augstskolai. Jāsaka tā, ka šī ir tāda pārejas momenta satikšanās mums visiem tiem, kas Latvijā gan darbojās cilvēktiesību jomā, gan tie, kuriem interesē cilvēktiesības, jo nu, mums atliks skatīties, kā nākamgad šī tradīcija, kur, manuprāt, ir vērtīga un tradīcijas ir jāsargā un tradīcijas ir jāsilda, kā mēs uz tātad, perspektīvai, kā mums viņa izveidosies, to mēs vēl, protams, mēģināsim skatīties. Bet, nu, teiksim tā, savstarpēji savās diskusijās un vērtīgas informācijas apmaiņā vismaz baudīsim kopā šo pēcpusdienu. Tas, ko es gribēju ar jums izrunāt, tās ir vairākas lietas, bet pirmā, manuprāt, tiešām visaktuālākā un vissvarīgākā lieta attiecībā uz cilvēktiesību situāciju Eiropā, un ņemot vērā, cik mēs visi esam savstarpēji cieši saistīti Eiropas ietvaros, arī svarīgākais notikums patiesībā Latvijā, ir tik tiešām Eiropas Savienības tiesas atzinums par saistībā ar pievienošanās līguma projektu Eiropas Savienības pievienošanās Eiropas cilvēktiesību konvencijai līguma projektu. Un šis atzinums tātad tika publiskots pagājušā gada nogalē 18. decembrī, numurs 2/13. Kā jūs arī visi zināt, šis atzinums ir negatīvs, tātad Eiropas Savienības tiesa, izanalizējot pievienošanās līguma projektu visaptvaroši dziļi un pamatīgi, tomēr konstatēja, ka tas nonāk pretrunā Eiropas Savienības līgumiem. Man ir prieks arī konstatēt to, ka Latvijā tas ir saistīts ar prezidentūras vairākiem pasākumiem, par šo jautājumu jau ir runāts, tātad nav tā, ka mēs pilnībā nezinātu, kāda tad ir Eiropas Savienības tiesas pozīcija. Arī es gribu pateikties paldies jurista vārdam, kurā bija ļoti vērtīga publikācija par šo viedokli. Bet šajā gadījumā es jums piedāvāšu savu tādu komentāru par šo atzinumu, kurš pievienojās faktiski nu, vairumam kritikas, kas kopumā Eiropā, ne tikai Eiropā, bet arī pasaulē ir izskanējis attiecībā uz šo atzinumu. Jo ņemat vērā to, ka šo atzinumu gaidīja ne tikai Eiropas nu, valdības, juristu aprindas, akadēmiskās aprindas, bet šo atzinumu gaidīja arī vismaz tas tiek aktīvi apspriests arī daudzās dažādās aprindās Amerikas Savienotajās valstīs. Lūk, kāpēc tas tā ir, kāpēc šis ir tik ļoti nopietnas un aktuāls jautājums, varbūt beigās es jums arī došu tādu retorisku jautājumu formā, nu, tādu zināmu ieskatu. Tātad, pirmām kārtam ir jāņem vērā tas, ka Eiropas Savienības tiesa uzskatīja, ka pievienošanās līguma projekts vairākos tā aspektos varētu novest pie Eiropas Savienības tiesību specifiskās dabas, es tā varētu teikt, sakompromitēšanas. Un, lai pamatotu šo tiesas viedokli, Eiropas Savienības tiesa atzinumā izvēlējās vienu konkrētu, teiksim, metodi, respektīvi tiesa mums atgādina principus, kurus mēs visi ļoti labi zinām par Eiropas, kas raksturo tātad Eiropas Savienības tiesību sistēmu,
Un arī, ja tā varētu teikt, atgādinot par šiem principiem, tā tad tiešā piemērojamība, vienotība, efektivitāte, primārā daba, tiesa arī uzliek, ja tā varētu teikt, dažas rozīnītes konkrētos kontekstos, un pie tā mēs arī es jums viņas, teiksim, minēšu. Kopumā Eiropas Savienības tiesa atzinumā, protams, saka, ka Eiropas Savienība var iesaistīties starptautiskajās saistībās, var iestāties starptautiskajās organizācijās. Jā, tātad tā ir viena no premisēm. Bet tiesa norāda, ka šāda iesaistīšanās starptautiskajās saistībās nedrīkstot kompromitēt Eiropas Savienības tiesību autonomo dabu, un īpaši tiek uzsvērts viedokli Eiropas Savienības tiesība autonomā daba un Eiropas Savienības tiesas pašas kompetence. Un tiesa konstatē, ka līdz ar pievienošanos Eiropas cilvēktiesību konvencija kļūs par Eiropas Savienības tiesību sastāvdaļu. Šādā kontekstā tiesa saka, tas nedrīkstētu nozīmēt, ka Eiropas cilvēktiesību tiesas nolēmumi būtu saistoši Eiropas Savienībai un tās institūcijām to kompetenču īstenošanā. Un tātad nedrīkst būt šie nolēmumi nekādā veidā saistoši attiecībā uz Eiropas Savienības tiesību normu interpretāciju. Un pie šī ir, protams, mēs te varam diskutēt par šo, un par šo tieši jādiskutē ir, bet es pasvītroju, ja, ka ir būtiski konstatēt šī konkrētais punkts atzinumā. Tātad nolēmumi pat, ja Eiropas Savienība, Eiropas cilvēktiesību konvencija kļūst par Eiropas Savienības tiesību sastāvdaļu, nevar būt tā, ka caur Eiropas cilvēktiesību tiesas darbību tātad tiks ietekmēta, nu, tas, kā Eiropas Savienības tiesības izprota tātad tiesa, ES tiesa un arī institūcijas un interpretē. Un šī ir tā nostāja, kas vīst cauri visam atzinumam, tātad šī autonomā daba, tas ir tas, kā Eiropas Savienības tiesa saprota Eiropas Savienības tiesību autonomo dabu un dažādos aspektos tātad tiesa precizē, kā tas reāli izskatās. Kas mani pie šīs pieejas varbūt nu tā pārsteidz, ir tas, ja mēs paskatāmies savukārt no Eiropas cilvēktiesību tiesas viedokļa un no tiesas judikatūras principu viedokļa, tad savukārt šeit ir kāda paralēlā pasaule, jo mēs absolūti visi zinām, mēs esam par to runājuši gadiem ejot, ka Eiropas cilvēktiesību tiesa neinterpretē, piemēram, nacionālās tiesības. Eiropas cilvēktiesību tiesa nelabo nacionālo tiesu pieļautās interpretācijas kļūdes. Un tas ir princips, nu, kas patiesībā ir bijis tiesas judikatūrā, man liekas, kopš tās pirmsākumiem. Līdz ar to man nav skaidrs, es nevaru salikt kopā šos te divus principus no vienas puses Eiropas Savienības tiesas bailes par to, ka caur Eiropas cilvēktiesību tiesas nolēmumiem attiecībā uz lietām, kas būs nākušas ar Eiropas Savienības tiesību prizmu, ka tas nozīmētu Eiropas Savienības tiesību interpretāciju, kamēr šāda baile nav bijusi 47 jurisdikcijām, konstitucionālajām jurisdikcijām, attiecībā uz savām nacionālajām tiesībām. Un nu, šis ir atkal tāds pieteikums, kas patiesībā, es mazliet aizskriešu uz priekšu, ja mēs runājam par Eiropas Savienības līguma 6. Pantu, kas nosaka imperatīvu pienākumu pievienoties Eiropas cilvēktiesību konvencijai, tad ja mēs kontrastējam Eiropas Savienības tiesību autonomo dabu šādā veidā, īsti neizprotot līdz galam, kā darbojās otra sistēma, Eiropas cilvēktiesību konvencijas sistēma, tad patiesībā šeit iestājās blokāde, kurai, nu, es nezinu, kā viņai valdība šajā gadījumā tiks pāri. Tā,
188. punkts šajā atzinumā ir sekojošs. Tajā Eiropas Savienības tiesa uzsver, ka Eiropas cilvēktiesība tiesa nedrīkstētu nepiekrist Eiropas Savienības tiesas secinājumiem par Eiropas Savienības tiesību tvērumu attiecībā uz pamatiesību hartas, tātad hartā skartajiem jautājumiem. Respektīvi, kā jūs zinat, tad pamatiesību harta ir jāievēro un var nākties to darīt, īpaši gadījumos, kur mēs piemērojam gan pirmā pilāra tiesības, gan teiksim, tās Eiropas Savienības tiesības, kas ir pilnībā nodotas Eiropas Savienības kompetencē. Šāds tas, kad Eiropas Savienības tiesa ir vienīgā kompetentā tiesa, kas interpretē gan pamatiesību hartu, gan Eiropas Savienības tiesības, es domāju, ka tā ir aksioma, to neviens, protams, neapšauba. Un man jāsaka, šeit ir ārkārtīgi grūti vispār iedomāties, jo es mēģināju modelēt, kuros gadījumos tad Eiropas cilvēktiesību tiesai būtu vēlme interpretēt pamatiesību hartu vai Eiropas Savienības tiesību normas saistībā ar pamatiesību hartas jautājumiem. Un jebkurā gadījumā, kā jūs zinat no pievienošanās līguma projekta, ir virkne, teiksim, procesuālu garantiju, un viena no galvenajām procesuālajām garantijām ir tā, kas paredz iepriekšēju Eiropas Savienības tiesas iesaisti procedūrā Eiropas cilvēktiesību tiesā. Jā, tā ir tā garantija, kuru īpaši vēlējās Eiropas Savienības tiesa. Manuprāt, tā ir ļoti loģiska garantija, ka pastāv šis te iepriekšējās iesaistes tāda procedūra, Un šajā gadījumā tātad ECT parasti nu, skatītos uz to, ko tad augstākā konkrētās tiesību sistēmas augstākā tiesa ir teikusi. Nākamā problēma, kas parādās, un par to es diezgan plaši runāju arī prezidentūras pasākumos, ir Eiropas Savienības tiesas skatījums gan uz hartas, pamatiesību hartas 53. pantu, gan uz Eiropas cilvēktiesību konvencijas 53. pantu. Es tikai atgādināšu to, ka attiecībā uz pamattiesību hartas, uz pamattiesību tvērumu Eiropas Savienības ietvaros mums jāsaprot ir, tiksim, nu, divi vienkārši principi. Pirmām kārtām pamattiesību harta ir būvēta uz to, ka Eiropas cilvēktiesību konvencija nosaka minimumu, minimālās cilvēktiesības, teiksim, Eiropā kopumā. Un tad, ja Eiropas Savienības ietvaros, un hartā tas ir ekspresis verbis noteikts, ir tāda doma, mērķis, ka pamatiesība harta var noteikt nu, stiprākas, lielākas, saucat, ko gribat, garantijas attiecībā uz pamatiesību jautājumiem Eiropas Savienības ietvaros. Tā ir pilnīgi tāda normāla, teiksim, jāsaka jau tradīcija, kas ir izveidojusies vismaz Eiropā, mums ir vairākas, teiksim, valstis, kurās arī pastāv šis princips, ka konstitucionālās konstitūcijās noteiktās, teiksim, cilvēktiesību garantijas var būt konstitucionālajā līmenī labākas, skaistākas, lielākas, kas, ar vārdu sakot, saucat to, kā gribat. Un, protams, ka, teiksim, līdere šajā diskursā ir Vācija un Vācijas konstitucionālā tiesa. Un pamatiesību harta savā laikā, kad pie viņas strādāja, paņēma tieši šo pašu principu, domājot, ka Eiropas Savienība un Eiropas Savienības tātad tiesību sistēma veidos, nu, teiksim, šo te ideālo sabiedrību, ideālo tiesisko stāvokli ar laiku Eiropā. Lūk, šajā kontekstā Eiropas cilvēktiesību konvencija, tikai vēl viens paskaidrojums, Eiropas cilvēktiesību konvencijas 53. pants, ja jūs to paskatāties, tad jūs redzēsiet pilnīgi pretēju pieeju Eiropas cilvēktiesību konvencijas 53. pants, līdzīgi kā faktiski starptautiskajās tiesībās tas ir viens no
arī viens no tādām aksiomātiskām lietām, ka respektīvi starptautiskās saistības cilvēktiesību jomā tās ir minimālās saistības, jo valstis ir dažādas un tur ir zināms tāds kultūra relatīvisms, teiksim, kas ienāk šajā visā bildē, bet Eiropas cilvēktiesību konvencija pieļauj, protams, ka uz vietas valstīs var būt tiešām šīs konstitucionālās tradīcijas, kas ir labākas un tā tālāk un tā tālāk. Ja. Lūk, un Eiropas Savienības tiesai atzinumā bija problēmas ar šo atkal, ar šo paralēlo pasauli, ja es tā varētu teikt, jo Eiropas Savienības tiesa pateica, ka Eiropas cilvēktiesību konvencijas 53. Pants, ja vien nav speciālā kaut kas atrunāts, kaut kāds garantiju režīms pievienošanās līgumā, tad Eiropas cilvēktiesību tiesa varētu piemērot šo klasisko starptautisko cilvēktiesību, teiksim, principu, tādējādi, ka Eiropas Savienības ietvaros tiktu prasīts vienai Eiropas Savienības dalībvalstī, kurai ir tas augstākais cilvēktiesību standards, skatīties, ka arī otrajā Eiropas Savienības dalībvalstī ir tas pats augstākais cilvēktiesību standards. Un tādējādi Eiropas Savienības tiesas skatījumā būtu traucēts šis savstarpējās uzticības princips un vienotības, Eiropas Savienības tiesību vienotības princips, efektivitātes un tā tālāk un tā tālāk. Jo kā mēs zinām, tad, un šeit ir vēl viena, teiksim, vieta Eiropas Savienības tiesas atzinumā, kur tiek detalizēti pausta arī tā ideja, teiksim, tā vēstura, kā vispār izveidojās šis savstarpējās uzticības atzīšanas princips Eiropas Savienības tiesībās, kurš nozīmē, ka tātad Eiropas Savienības dalībvalsts balstās uz vienotu vērtību, teiksim, bāzi, un tiek prezumēts Eiropas Savienības dalībvalstu vidū, tiek prezumēts, ka visas dalībvalstis respektē šīs te, teiksim, nu, vērtības un attiecīgi arī cilvēktiesības. Un līdz ar to attiecībā uz spriedumu izpildi, aresta orderu izpildi, tātad līdzīgām jau procesuālām lietām, netiek prasīts saņēmēju valstī pārbaudīt, vai šī aresta ordera, teiksim, izdošana, vai tātad izpildes raksta, izpildes pienākums, vai viss ir noticis izdevēju valstī atbilstoši vainu tiesībām uz taisnīgu tiesu, vai atbilstoši, teiksim, kaut kādiem citiem cilvēktiesību standartiem. Un lūk, teiksim, šāda pie Eiropas Savienības tiesībās, nu, teiksim, viņi ir pietiekami pamatoti, es domāju, Eiropas Savienības tiesību juristi, protams, par šo savstarpējās uzticības principu droši vien, kā saka, nu, atbalsta viņu un visā citādi sekmē, bet, ja skatās caur šo prizmu uz Eiropas cilvēktiesību konvenciju, un uz šo klasisko starptautisko tiesību principu, ka tas ir minimums un konstitucionālās tradīcijas varbūt maksimums, tad Eiropas Savienības tiesa šeit saskatīja tādu bīstamību, riskus un līdz ar to, teiksim, ir deva uzdevumu valdībām attiecīgi kaut ko šajā jomā darīt. Man jāsaka tā, ka nu, es īsti atkal nevaru saprast, kāds Eiropas cilvēktiesību tiesai un konvencijai ir sakars ar iespējamo problēmu Eiropas Savienības dalībvalstu starpā attiecībā uz savstarpējās, teiksim, uzticības principa īstenošanu vai nē. Jo tas, kas notiek Eiropas cilvēktiesību tiesā, tas ir konkrēts gadījums, konkrēta problēma, konkrēta valsts. Kāpēc tam tā valsts savās attiecībās Eiropas Savienības kontekstā vai citā kontekstā ar citām valstīm, kā viņas savstarpēji rīkojās, tas jau ir šis valsts un tā otrā konteksta jautājums, bet tur šajā gadījumā Eiropas cilvēktiesība tiesa nekad nav likusi uzdevumus prasīt vienai valstī kaut ko no otras valsts. Cita lieta, ja
Eiropas cilvēktiesību tiesai ir nācies pilnveidot cilvēktiesības. Un ir nācies Eiropas līmenī noteikt, atbilstoši, teiksim, sociālām vajadzībām, noteikt zināmus cilvēktiesību standartu, kurš varbūt netiek ievērots Eiropas Savienības tiesībās kā tādā. Šajā gadījumā mēs runājam par pamatiesību aizsardzības robu Eiropas Savienības tiesībās. Ja tā tas ir, tad tā jau ir reāla problēma un patiesībā šajā gadījumā nevajadzētu iestāties pozā, bet vajadzētu to reāli apzināt un ar šo robu strādāt. Cita starpā es varu iebilst šeit, ka vispār pasaules praksa rāda, un es domāju, Latvijas praksa rāda kopš neatkarības atjaunošanas, ka tāds ārējais, teiksim, audits vienmēr ir bijis ļoti veselīgs. Veselīgs gan iekšējiem procesiem, gan tiesības sistēmas sakārtošanai un tā tālāk. Tāpēc iespējams, ka mums šī barjera, protams, nav attiecībā uz ārējiem auditiem, bet šī barjera skaidri un gaiši parādās šajā atzinumā. Vismaz tas ir tas, kā es viņu saprotu. Kas mani ļoti biedē, runājot par Eiropu kopumā un par cilvēktiesību aizsardzību Eiropā, ir atzinumā šīs te daļas, kas uzsver, ka nacionālie konstitucionālie standarti nevar atšķirties no, nu, it kā Eiropas Savienībā noteiktā viena šī pamatiesību standarta. Līdz šim Eiropas Savienības tiesības ir tiešām inspirējušās no nacionālajām konstitucionālajām tradīcijām. Tas ir atzīts Eiropas Savienības tiesas spriedumos, savulaik bijis atzīts, tas ir bijis viens no tiksim, tādiem avotiem, kas vispār ienesa Eiropas Savienības līmenī cilvēku tiesību šo te principu. Un tās bija nacionālās konstitucionālās tradīcijas. Un patreiz atzinumā es vismaz izlasu kaut ko citu, un manī tas tādas zināmas bailes. Tas, kas no metodas viedokļa, kas mani pārsteidza atzinumā, bija tas, ka es neredzēju faktiski nevienā punktā analīzi, izējot no mērķa respektēt pamattiesības Eiropas Savienībā. Šādu metodi es nesaskatīju atzinumā. Kā es teicu, atzinums balstās uz klasiskajiem Eiropas Savienības tiesību principiem, primārais raksturs efektivitāte vienotība, sistēmas vienotība, savstarpējā uzticēšanās un tā tālāk, bet pamattiesības, kas ir kļuvis viens no pamatiem Eiropas Savienības tiesībās, no šādas perspektīvas to jūs atzinumā neredzēsiet. Nu jā, un es jau vairāk kārt esmu šeit piesaukusi to, kad savstarpējās mutual trust, ja, šis savstarpējās uzticības princips, ir ārkārtīgi būtisks Eiropas Savienības tiesas caur visam šim te argumentācijai, kas tiek piedāvāta atzinumā. Un, ja es, teiksim, domāju par tām jomām, kur varētu šeit būt problēmas, tad pirmā joma, kas uzreiz liek aizdomāties, ir Briseles regula par bērnu atgriešanu. Ja? Par bērnu atgriešanu tātad Eiropas Savienības dalībvalstī, no kuras bērns ir izvests. Un šeit tik tiešām ir tas jautājums, jo, kā jūs zinat, regula ir ļoti konkrēta. Ja? Ir noteikti termiņi, ātri, efektīvi, jo mēs uzticamies, ka bērnu tiesība interešu pārbauda tajā valstī ir notikusi. Ja? Šī ir tā uzticības principa, teiksim, viens no piemēriem. Labi. Uz šī konkrētā piemēra bāzes mēs varētu paskatīties, ko ir darījusi Eiropas cilvēktiesība tiesa. Eiropas cilvēktiesība tiesā ir bijušas lietas, kas ir saistītas ar regulas īstenošanu, gan pret Igauniju, gan pret Austriju pēdējā lieta. Un šajā gadījumā, man jāsaka tā, ienākušās lietas ECT rāda, ka pašā Eiropas Savienībā dalībvalstu vidū prakse ir ļoti atšķirīga. Ir uzticība, ir gandrīz uzticība un ir vispār neīsti uzticība. Ja? Praksa ir ļoti atšķirīga, tas ir viens. Un tad ir, protams, aizsargājam savus pilsoņus, aizsargājam bērnus, mums vajag vairāk. Nu, es jums teikšu atklāti, skatoties konkrētajās lietās, tur ir viss kaut kas. Tas ir viens, tā ir tā realitāte.
Eiropas cilvēktiesība tiesa, teiksim, lietā pret Igauniju, paskatoties, kā pēdējā instance Igaunijas augstākā tiesa skatīja šo te konkrēto gadījumu un regulas piemērošanu, patiesībā ECT pateica, mēs uzskatām, ka augstākā tiesa, es vairs neatceros, kurš tur bija tas rezultāts nacionālā līmenī, bet ECT viņiem zinām distanci. Tiesas bija izdarījušas viss, ko varēja izdarīt, tā vai citādi, bet bija darījušas, strādājušas ātri, efektīvi, viss. Tātad tas bija lēmums par lietas nepieņemšanu izskatīšanai pēc būtības. Austrijas lietā, kas ir ļoti interesanti, un ECT risinājums ir gājis uz priekšu, par viņu vērtēt dažādi, bet Austrijas lietā Eiropas cilvēktiesība tiesa iestājās Eiropas Savienības tiesību pusē un Eiropas Savienības tiesas judikatūras pusē. Un pateica Austrijas tiesām, jūs bijāt par lēnu. Jūs bijāt par lēnu, jums bērnu vajadzēja atgriezt Itālijā tēvam jau sen. Es teiktu tā, skatoties šajā spriedumā no Eiropas cilvēktiesību konvencijas 8. Panta viedokļa, ECT bija izvēle. Vainu, jo Austrijas iestādes tiešām bija darbojušās ātri, daudz, efektīvi, rezultāta nebija. Un mēs zinām, ka tas ir atkarīgs arī no mammām un tētiem, un tur situācijas ir visdažādākās. Ja? Bet tas, ka to varētu pārmest valstī, es nezinu. Man varbūt būtu bijuši atsevišķās domas. Bet jebkurā gadījumā šeit jūs redzat, ka Eiropas cilvēktiesība tiesa patiesībā bija tā galīgā instance, tas autoritatīvais grūdiens, kas iestājoties Eiropas Savienības tiesību un tās idejas pusē, kas ir uz kuras balstās regula, kas, protams, Eiropas Savienībai palīdzēja precīzi mērķa sasniegšanai, šīs te savstarpējās uzticēšanās princips tika iedzīvināts, man jāsaka, pa visiem 100%. Teiksim, faktu līmenī, tad jau mēs katrs kā juristi varam spriest vai piekrist vai nepiekrist šai pieejai. Lūk, šeit atkal var paanalizēt to jautājumu, kā, cik ekstrēmi varbūt Eiropas Savienības tiesa ir uzstādījis šo savstarpējās uzticēšanās principu Eiropas Savienības dalībvalstu starpā kā barjeru, kā tādu barjeru, kas neļautu tāksim, Eiropas cilvēktiesību tiesai konkrēti darīt šajā gadījumā savu darbu. Ir vairākas citas problēmas attiecībā arī uz 16. Protokolu, ko Eiropas Savienības tiesa piemina. 16. Protokols ir protokols, kas dod augstākajām tiesām tiesības vērsties ar jautājumu pēc konsultatīvā viedokļa no Eiropas cilvēktiesību tiesas. Šajā gadījumā attiecībā uz 16. Protokolu tas pats ir paredzēts attiecībā uz Eiropas Savienības tiesu. Eiropas Savienības tiesa pēkšņi, lai arī projekta sagatavošanas stadijā es saprotu, ka viņi ļoti gribēja šo savu lomu, bet pēkšņi atzinumā viņi pasaka, ka tātad 16. Protokols arī ir bariera, lai pievienotos konvencijai, jo tas varot dot iespēju augstākajām nacionālajām tiesām apiet šo te prejudiciālā nolēmuma procedūru, neprasīt Eiropas Savienības tiesai viedokli, bet lūk uzreiz vērsties Eiropas cilvēktiesību tiesā ar lūgumu pēc. Ja? Pat, ja tā notiktu atbilstoši projektam par pievienošanos, kā jau es teicu, Eiropas Savienības tiesai šajā gadījumā būtu iespēja piedalīties procedūrā un sniegt savu viedokli par konkrēto Eiropas Savienības jautājumu, tiesību jautājumu. Jāsaka tā, ka, manuprāt, 16. Protokols dod augstākajām tiesām tiesības jautāt par konvencijas, teiksim, interpretācijas jautājumiem un nevis par Eiropas Savienības, teiksim, tiesību jautājumiem. Un vēl viens bloks, kas bija problemātisks, saistās ar kopējo ārlietu un drošības politiku, kur Eiropas Savienības tiesa uzskatīja, ka tātad šajā politikā, kur Eiropas Savienības tiesai, kā mēs visi labi zinām, ir ļoti ierobežota kompetence, ja? Eiropas Savienības tiesa uzskatīja, ka tātad Eiropas cilvēktiesību tiesa varētu kļūt par to tiesu, kurā nonāktu dažādas valstu darbības Eiropas Savienības kopējās ārpolitikas jomā, un tādējādi tiktu apdraudēta Eiropas Savienības tiesas ekskluzīvā kompetence Eiropas Savienības ietvaros. Šeit man atkal jāsaka, ir patiesībā jau nonāk.
jau nonāk visu laiku. Ja mēs skatāmies uz Lielbritānijas darbībām Irākā vai Holandas darbībām Irākā, un ja mēs, piemēram, uzskatām, tur, protams, jāpaskatās, ka ir kaut kādi aspekti, kas ir runāti kopējās Eiropas Savienības valstu vadītāju, teiksim, sanāksmēs par darbībām Irākā, tik vai tā jau šie iedzīvotāji, kuri ir nošauti vai aizturēti un tā tālāk, viņi izejot cauri nacionālajai procedūrai nāks uz Eiropas cilvēktiesību tiesu, tā kā tas ir noticis, un par dažām lietām es jums arī minēšu vēlāk. Un vēl viens bloks, kā jūs zinat, Eiropas cilvēktiesību konvencijā 33. Pāns, kas paredz starp valstu sūdzības, un tā atkal ir barjera, jo redz Eiropas Savienības tiesas prāt, viena Eiropas Savienības dalībvalsts var vērsties pret otru Eiropas Savienības dalībvalsti par tātad konvencijas pārkāpumiem īstenojot Eiropas Savienības tiesības. Patiesībā jau uz šo brīdi to var darīt, to valstis 47, no kurām 28 ir Eiropas Savienības dalībvalsts, var jebkurām varējām darīt 10 gadi apakaļ un var darīt tagad. Vai viņas piesauks Eiropas Savienības tiesības, tas ir juristu kvalifikācijas jautājums, kas gatavo prasības pieteikumu. Bet no tā jau, no šīs pievienošanās vai nepievienošanās, pants konvencijā nemainīsies, viņš tur tāds ir bijis 60 gadus. Tas, kad gala beigās Eiropas Savienības tiesa ar nepievienošanos noņem sev iespēju būt dalībniece ECT procesā, vai tas ir Eiropas Savienības tiesas interesēs un tās ekskluzīvās kompetences interesēs, lūk, tas ir tas īstais jautājums. Tā, un nobeigumā, Mārtiņ, vai ne? Uh-huh. Tā, labi. Tur ir ļoti daudz kas cits, par ko varētu stāstīt. Nobeigumā mani šie apsvērumi ir šādi. Man jāatzīst, ka lai cik tas nebūtu paradoksāli, Eiropas Savienības tiesas atzinums, manuprāt, ir tiešām viens no lielākajiem izaicinājumiem pēdējā laikā Eiropas, teiksim, kopējai šai Eiropas vienotības idejai. Un es tā ar pilnu nopietnību arī to saku. Man liekas, tas ir arī izaicinājums Eiropas cilvēktiesību tiesas kompetencei, kā, nu, patreiz, it kā mēs visi bijām vienojušies Eiropā, ka Eiropas cilvēktiesību tiesa garantē minimālo cilvēktiesību standartu Eiropas publiskajā telpā, mēģinot, teiksim, šo tiesisko telpu arī veidot. Un lasot šo atzinumu, man radās tāda sajūta, ka viscaur vijās tādas bailes par kompetenci un savu kompetenci, par kompetenci un sistēma, ir atslēgas vārdi atzinumā. Un tas, kas man tur pietrūka, bija reālais cilvēks, Eiropas iedzīvotājs. Kā es teicu, ir ļoti daudz kritikas attiecībā uz šo atzinumu. To ir vērts izlasīt no sākuma līdz beigām. Ir atsevišķi mēģinājumi attaisnot, kas balstās, teiksim, ASV federālās teorijas zināmās doktrīnās, arī atsaucoties uz Vācijas, teiksim, Zolanga doktrīnu, bet, nu, teiksim, tas ir tas, kā vispār virzīties uz priekšu, tagad iespējams, kad arī Kristīna diskusijā kaut ko minēja. Skaidrs ir tas, ka tā tenisa bumbiņa ir atkal kārtējo reizi Eiropas vēsturē, pēdējo 21 gadu laikā, šī bumbiņa ir atpakaļ pie dalībvalstīm. Man ļoti negribētos, ka tādi zināmi izolacionisma, teiksim, toņi, kas izskan šajā atzinumā, nu, ka tie vērstos tādā zināmā plašumā. Es saprotu, ka Eiropas ģeopolitiskā situācija ir ļoti sarežģīta, bet es neesmu pārliecināta, ka tāds varbūt zināmā mērā izolacionisms, ekskluzivitāte un tā tālāk, ka tas ir tas pareizais risinājums. Katrā ziņā tam būtu bijis jābūt balstītam uz kvalitatīvākiem juridiskiem
argumentiem. Un visādi citādi papildus arī tam, ko es jums teicu, tiešām es varu aicināt jūs izlasīt topošā akadēmiskā spēka Santa Slokenbergas, varbūt tās, kas ir Slokenbergas, kas ir šeit raksta jurista vārdā, kas arī ļoti visaptveroši un labs, un man prieks, ka Latvijas doktrīnā šī analīze par šo atzinumu ir aizsākusies, un es ceru arī turpināsies. Un es patiesībā vēlu visiem mums, nacionālām tiesām, īpaši konstitucionālām tiesām, tikt galā ar to, ka mums pašiem tagad būs jābūt skaidriem, kāds tad ir pamatiesība tvērums konstitūcijā, pamatiesība hartā EIS tiesību ietvaros un Eiropas cilvēku tiesību konvencijā. Jo šis mēģinājums to sakārto tādā loģiskā secībā, viņš pagaidām nav materializējies, līdz ar to tā visa atbildība faktiski gulstās uz nacionālo tiesnešu pleciem, īpaši konstitucionālo tiesu tiesnešu pleciem. Paldies!